Re, viss ēters ir te! Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padome rīt sanāks uz sēdi, lai vērtētu situāciju saistībā ar Krievijas neatkarīgo TV programmu Dožģ. Jau ziņojām, padome ir ierosinājusi administratīvā pārkāpuma lietu par aicinājumu palīdzēt Krievijas armijai. Ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs intervijā Pandrāmai sacīja, ka lēmums izsniegt licenci bijis pareizs, taču Dožģ ir jāatbild par ētrā izskanējušo. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Krievijas telekanāls Dožģ, kas raida ar Latvijas licenzi, savu žurnālistu Alekseju Korosteļevu atbrīvoja no darba, kad viņš raidījumā atzina, ka telekanāls palīdzējis daudziem Krievijas karavīriem, piemēram ar apgādu un elementārām ērtībām frontē. Daudzi netic, ka tā bija vienkārši pārteikšanās. Tīri formāli, kā tas izskatās. Tas, kas ir noticis, nav atbilstoši viņu reakcijai. Ja cilvēks ir pārteicies, tad viņu neizmet no darba svešā valstī, kad pastāv draudi deportēt uz ļauno Putina gulagu. Kad Dožģ apzināti mēģina laipot, atzīst Alfreds Kochs, Krievijas rakstnieks, uzņēmējs un agrāk arī Krievijas premjera vietnieks. Viņi negrib būt nobloķēti Krievijā. Viņi grib būt aktuāli Krievijā. Viņu pamata auditorija ir tur. Tādēļ tik dramatiski atšķirs skatījums uz karu. Viņus to grib raudzīties, lai arī ar labu un liberālu, bet tomēr ar tādu Krievu acīm, kurš atrodas tur, Krievijā. Un šīs skatījums radikāli atšķirs no eiropiešu skatījuma. Gan Kochs, gan arī pazīstamais krievu žurnālists Jevgenijs Kiseļovs uzskata, ka telekanālam ir jāizšķirs, kurā pusē nostāties. Kiseļovs atzīst, šis gadījums parāda, ka vēlēties pašu galveno, kas tagad vajadzīgs, Ukrainas uzvaru un Krievijas sakāvi, ir ārkārtīgi grūti pat Kremļa opozicionāriem. Vēlēties savas armijas sakāvi. Tā skaitā sakāvi tiem mobilizētajiem, kuriem kāds pauš aizkustinošu līdzjūtību. Diemžēl šī ir cietsirdīga realitāte, kurā, kā man šķiet, un par ko esmu patiesībā dziļi pārliecināts, pārstāja darboties kvalitatīvas žurnālistikas tradicionālie priekšstati. Diemžēl pašreizējā traģiskajā, vēl nebijuša milzīga cietsirdīga kara situācijā, vairs nedarbojas agrākie noteikumi. Vairs nav iespējams stāvēt pāri cīņai. Nākas izvēlēties vienu vai otru pusi. Vai nu tu esi labā vai ļaunā pusē. Trešās iespējas nav. Dožģ galvenais redaktors uzsver, izvēle jau sen ir izdarīta, un ēterā izskanējušais bija nepieļaujams incidents. Protams, mēs neatbalstām Krievijas armiju. Nekad nevienam nevarēja iezakties tam līdzīgas šaubas. Nekādu apstiprinājumu tam nekad nav bijis, jo tas nekad nav noticis. Mēs nekad neesam atbalstījuši Krievijas armiju, un tāpēc, ka mēs to neatbalstām, bet uzskatām Krievijas armiju par spēku, kas īsteno un noziegumus Ukrainas teritorijā. Tieši tādēļ mēs tagad neatrodamies Krievijā. Ja nu tomēr lēmums būs tāds, ka Dožģ ir vainīgs un jums atņems licenci, ko darīsiet tālāk? Kāds ir jūsu plāns? Nezinu, man nav plāna. Es vienkārši zinu, ja tāds lēmums būs pieņemts, tad pirmkārt, tūkstošiem krievvalodīgo Latvijas iedzīvotāju zaudēs pieeju informācijai par Krievijas armijas noziegumiem Ukrainā. Un pieejušai informācijai kā minimums zaudēs 14 miljoni Krievijas pilsoņu ik mēnesi. Ārlietu ministrs saka, Dožģ nāksies ievērot Latvijas likumus, uz kura pamata tam ļauts mūsu valstī strādāt. Bet vēlreiz, manuprāt, šobrīd, protams, ar skaļiem paziņojumiem nākt klajā var jebkurš, politiķiem vienmēr tas patīk, bet ņemot vairāk, ka mēs runājam tomēram par mediju, ņemot vairāk to, ka tā ir samērā sensitīva robeža starp vārdu brīvību un kā ar atbalstīšanu, manuprāt, ka būtu ļoti prātīgi, ka sākumā tā iestāde, kurā ir tiešām uzdevums un pienākums izvērtēt šādas gadījumus, izvērtē šo nāklajā ar konkrētu secinājumu, cik tā rīkoties. Pašlaik vēl turpinās pārbaudes, ko veic Valsts drošības dienests un mediju uzraugs. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.